Ināra ir viena no senioriem, kas jauniešu pavadībā apgūst digitālās prasmes, iegūstot zināšanas, kā darboties valsts pārvaldes pakalpojumu portālā latvija.lv un izveidojot savu e-adresi ērtākai un ātrākai saziņā ar valsts iestādēm. Nu, man ar datoriem pavisam švaki iet. Man daudz kas jāmācās ir, un man vienmēr ir tāda nedrošības sajūta, kad es kaut ko mēģinu tur darīt, un tāpēc vajadzīga parasti palīdzība jaunu cilvēku. Gan Ināra, gan cits seniori ar jauniešu palīdzību izveidojuši e-parakstu. Nodarbības laikā skolēni visu soli pa solim izskaidro lekcijas veidā un pēc tam katram sniedz individuālu palīdzību. Stop! Tagad pagaidiet. Visiem telefoniem šis parasti notiek automātiski. E-parakstu izveidošana, un tas diezgan sarežģīts process. Vienu pateltu galā es, protams, nebūtu tikusi. Un ļoti patīkam, kad jaunatne ar mums strādā un ļoti pacietīgi visu paskaidro, tā kā esmu ļoti apmierināta. Jābūt gatavam, jo valsts pāriet tikai uz elektroniskiem saziņām, līdz ar to arī paraksts droši vien noderēs. Iespēja satikties senioriem un skolēniem radusies izglītības organizācijas Junior Achievement Latvija programmas ietvaros, kurā tiek audzināti jaunie līderi. Mērķis ir, lai viņi top par starptautiski līmeņa līderiem, lai paaugstinātu Latvijas konkurētspēju. Mēs viņiem pat droši sakam, dodieties ārpus Latvijas studēt, dodieties ārpus Latvijas arī strādāt, bet vienmēr atcerieties, no kurienes jūs nākat, lai uzbūvējot šo globālo kompāniju, arī starptautisku un pat iespējams ne Latvijā, lai viņi vienmēr atgriežas šeit un dod šo te sociālo devumu atpakaļ Latvijai, no kuras viņi nākuši. Jaunieši atzīst, ka ir patīkami pārsteigt par senioru spējām un vēlmi apgūt jaunas zināšanas. Šie seniori ir ļoti jau tehnoloģiski attīstīti paši. Gandrīz visiem viņiem ir smart ID, e-pasti, internetbankas, un viņi arī ļoti labi orientējas šajās lietās. Tas nozīmē, ka strādāt ar šādu senioru grupu ir ļoti vienkārši. Ar katru nodarbību viņiem sanāk aizvien labāk, viņi iemācās aizvien vairāk, un ir tiešām prieks dabūt arī pēc tam no viņiem to atgrieznisko saiti. Ir brīnišķīgi jaunieši. Mēs ļoti daudz no viņiem iegūstam, un es domāju, ka viņi arī no mums. Un tāda kopēja sadarbošanās ir lieliska. Pēc mācībām seniori ir gandarīti, ka tagad vairs nebūs jābrauc uz valsts iestādēm vai pašvaldībām, vai piemēram pie nekustamā īpašuma apsaimniekotājiem stāvēt garās rindās, jo lielu daļu dokumentu varēs sakārtot attālināti no mājām. Uldis Birziņš, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.